ko? Mēs esam sapakojušies un tagad iesam augšā. 800. No, pirmi 800 metri. Un viss jau ir slikti. Ej tu no. Redzēs, kā būs. Atpakaļ jau norikos. Tu pat mājas. Tā, ko tu saki? Jā, mājas. Vēl 6 km priekš? Jā, labāk 8. Nekā 6 priekš? Jā. Tālu jāiet vēl. Iesim, vai ne? Jā. Iesim. Ejam. Jā, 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 tā ir pamāk. Nu, ejam. Divreiz upītē iegāzies.